Divi gadi nosacīta cietumsoda ar divu gadu ilgu pārbaudes laiku un pienākums apmeklēt valsts probācijas dienestu. Tādu sodu Rīgas pilsētas tiesa šodien pasludināja Valērijam Lazarevam. Viņu tiesāja par jauniešu piekaušanu pēc Ukrainas atbalsta pasākuma. Uz spriedumu pasludināšanu ieradusies arī Lazareva dzīvesbiedre Anastasija Cvirko. Viņa bija klāta gan piekaušanas brīdī, gan arī vainīgā slēpšanā un pēc notikušā zaudēja darbu policijā un tiek tiesāta pati. Turpina Aikiņca. Teikt pēdējo vārdu Valērijas Lazarevs ierodas ar tās dienas notikumu līdzdalībnieci. Anastasija Cvirko bija gan automašīnā, no kuras viņš izkāpa sisti jaunieti ar Ukrainas karogu uz pleciem, gan dzīvoklī, kurā policija meklēja noslēpušos Lazarevu. Policijas inspektorei tas maksāja amatu un par notikušo būs jāstājas tiesas priekšā arī pašai par amatpersonas bezdarbību. Jūs bijāt policisti un tas bija vēl svarīgāk. Lazarevu kungs nevajag man grūstīt. Jūs bijāt Jūs labi zināt pantus, bet es gribēju jautāt, kā jūs kā policists rīkojāties. Lazarevs pēdējā vārdā uzsver, ka nosoda savu rīcību. Gribu vērst jūsu uzmanību, ka man nebija iespēja sazināties un atvainoties cietušajiem, jo man to uzstājīgi ieteica nedarīt arī izmeklētājs un prokurors, jo to varētu tulkot kā cietušā ietekmēšanu. Arī šodien, kad cietušais atrodas pusmetra attālumā, Lazarevs pret viņu pat nepagriežas un neatvainojas. Pēc pēdējā vārda sako neliela pauze un spriedums. Un sodīta brīvis atņemšana uz 2 gadiem. Saskaņā ar kriminālu likumu 55. Pantu brīvis atņemšanas sodu noteikti nosacīti ar pārbaudes laiku uz 2 gadiem. Tāpat Lazarevam ir jāpieskās valsts probācijas dienestā un jāiesaistās programmās, ja tā lems darbinieki. Pēc sprieduma Lazarevs izskatās atvieglots, smaida arī dzīvesbiedre. Cietušais atzīst, ka cerējis uz reālu brīvības atņemšanu. Es esmu vīlies mūsu tiesa sistēmā, ka viņa nolēma pēc būtības nesodīt doto cilvēku par viņa padarīto noziegumu. Un es esmu pārliecināts, ka lielākā daļa Latvijas sabiedrības pilnībā sapratīs manajās emocijas, kuras tagad ir. Neatvainojās. Jā, neatvainojās. Tas ir, bet izrādās, ka nemaz nevajadzēja. Tiesa tāpat piemēroja viņam nosacīt brīvības atņemšanu. Prokurors spriedumu nepārsūdzēs, cietušais gaidīs pilno sprieduma tekstu, lai lemtu par pārsūdzību. Aikiņca Ivans Milovs, Latvijas televīzija.